Hello, visiem sveiciens no kolhoznika Andruhas. Tā pēdējais pavasars ir pienācis, ja, tad drīz būs tagad vasara iegriezīsies. Tā, Andruham ir neliels darbiņš aizdar. Vajadzētu uzcelt kaut kāds nojumīts, lai mums ikur, lai Andruham ikur tehniku nolikt savādāk. Jauna tehnika ir apirkta un tad... Zināt, kā lietas līst un visādi laika apstākļi, tad jā, tad var gadīties visādi tā, kad cieši tehnika tomēr, vai ne? Un viņu tā kā ārpusē nevarētu atstāt. Tad nu brauksim un uzcelsim kaut kādu šķūnīšu nojumītes. Tajā te vietā pabīdīsim nedaudz tehniku malā, kur mums tur vajag. Nu, tad saliksim visu zem nojumītes. Jā, savādāk visu glabāt ārpusē, arī tā kā rūsēt sāks un viss pārējais. Sējmašīnas jaunas un viss pārējais, tad vajag kaut kur to visu tā noslēpt. Mazums tad uznāk visāds krusts un viss pārējais, un ziemā tomēr. Lai sniegs neiekļūst tur, kur nevajag viņam iekļūt ūdeņu un tādi viss pārējā, jā. Var cekot ot šeit. Tad mēs apstāsimies. Var cekot šeit. Šeit vajag uzbūvēt kaut kādu mums šķūnīt. Vajag uzbūvēt, lai varam šeit. Pat teien es nezinu. Jā. Un noteikti reku tur, kur kultivātori stāv, tur vajadzētu. Es jau te pabīdīju tehniku kaut kādu, jau atstāju reku. Nu, ko mums te vajadzētu kaut kādu smuku šķūnīt uzcelt? Šeit nojumīt, lai varam sabīdīt. Šitā sējmašīna vismaz nekur neies, man baigi. Varbūt kaut kur ielīdīs, labi. Tā. Labi, iesim apsēdīsimies, Jāni brīdī. Jāni brīdī, nu tad aiziet. Ceļam kaut kādu būdiņu. Tā, kur mums ir? Šedi, tā. Kur nu tad tagad bija kāds? Jā, mums vismaz nav darīra. 5, pus ļimaks ir, tad mēs varam mierīgi atļauties arī kaut ko uzbūvēt. Tā, šitādu ne, es laiku to tipa ne. Galīgi vaļā arī nevarētu. Vajadzētu tā, kad aizmugurē ciet. Tā, šitas derētu, ja? Vajadzētu tā, ka ir aizmugurē ciet. Un priekšu ir vaļā un sāni arī ciet. Nu, kaut kā čipa šitā te. Vai ne? Tā, tu griezēši šādi. Varētu viņu piebīdīt, cik tuvu šeit varētu, varbūt varētu kādu vēl blaku stepa labi uzlikt. Ja vajadzēs, tos krūmus apgriezīsim. Un kaut kādi šeit šādi, ne? Ir. Te man varbūt vēl otrs ielien, vai kāds mazāks šķūnīts. Taisni uzlik viņu vismaz. Nu, pretī ceļam ir, jā, taisnis. Varbūt. Šitā nedaudz vajadzēja. Nē, ir labi. Jā. Un varētu blakus kaut kādu. Tā, kas šitas? Nē, šitas ir pa lielu. Tas ir pa lielu, jā, nedaudz. Tā. Kas ir šito? Šitas arī, bet šitas ir ļoti tā, kā saka, nu viņš tāds. Kā viņš te izskatās? Viņš baigi šaurais tur, nu tas ir tāds mazākai tehnikai domāts. Tādu nē.
tas būs pa garu. Šitas ir kā arī normāli īsmā ieiet te. Jā. Varētu kaut šitādu veku blakus. Nu, vai liekam šitā blakus, jā, smuki. Nu, ko tagad ejam skatīties, kā mums izskatās. Nu, iedzīsim jau tehniku. Iedzīsim tehniku kaut kur jau iekšā šito sējmašīnu. Tā, te viss rūc. Ā, jā, pareizi. Nu, te piekabināts. Nav tak pieāķēts. Ko laižam tad apagaitā, ko mēs viņu te noliksim. Nu jā, tas, ka vot šitā lielā sējmašīna nedalās, viņa tur nelokās nekādi. Un... Ok, vajadzētu varbūt kaut ko palabot te. Bet nu vismaz būs arī smukāk izskatīsies, jā, tos krūmus, no tiem krūmiem vajadzēs tikt vaļā. Nu, kaut kā šitādi piebraucam. Cik ir te tālu? Nu jā, vat šitā, jā, no tiem krūmiem vajadzēs tikt vaļā. Viņi tur nereagojas, jā. Nu, es teiktu īsmā ļoti zolīti smuki izskatās. Jā, ir labi. Sējmašīna te varēs visu salikt kaut ko. Nu, te kaut ko mazāk varēs. Ja tādi širbiņi atstāja, lai ir, tuvu neliksim. Bet ir labi, jā. Nu, kaut kādi krāsbuņš tikko nokrāsots. Un vēl tas rādnieki atstājuši kaut ko. Tā mucas būs, un jā, īsmā zolīti. Šitie kaut ko zemāk varēs. Bet ir labi, jā. Nē, nu pa skaisto. Apsēsim, varbūt šitie arī kaut ko varēs uzlikt. Vai te atstāt varbūt. Nu, traktors vai kaut ko. Nu, tur ir garāži, tur negribas. Gribas te visu glabāt tomēr un... Jā, zin, jā, tur ir jānodzin. Nu, tur reku, tur vod šitāds varēs glabāt. Visāds fertilīzes tur tajā mazajā. Te tādu lielāku tehniku. Tā, tur brauksim. Jānodzen visi šitie malā, tad reku telē var arī uzbūvēt. Šodien labi ir atigriežas. Kaut kā šitā laikam jābūt. Atdzīsim malā. Jā. Neko neslēgsim trubas nekādas. Un kaut kādā ātrumā nevar pārmest. Es taču uzslēdzu stūrīti, ko tu man te. Varēšu vispār. Izpiesties varēšu. Jā, pietiek vietas. Jo vajag kaut kādu nojumīt vismaz, jā, vat šitos visus glabāt, lai ir tur. Andruham un arī smukāks skats būs, nebūs tik tāds pliks, te vismaz būs kaut kas tā kā apbūvēts. Pareiz. Pamainīsim to mapi tak savādāk, lai izskatās savādāk. Visi tik vienmuļi un ej tu nos, nu kur tik ideāli piebraucu, ej tu nos.
Jā, Egalmē tā, nu kaut kāds trīs turīts tur, jā. Bet es jau tāpat aizmirsīju, kur man tur bija jāapstājās. Gāņā var laiku. Tā šito mēs mūsu bīdumu lakus. Jā. Stūrē lifts salūzīs šitā visu laiku. Uz augšu lēju. Šitas diskinieks jānovāc. Viņam jau ka vajadzētu būt labi. Nu bišķi tālu, nu labi nekas. Gadās arī tā. Tu man nepārmet ātrumos, tā. Labi, šitas lai paliek. Noslāpējam tagad, skatāmies atkal. Ko mēs tur varētu iebāst? Šitādas slēgtos, nē, vajag tāds vaļīgo, vaļājos. Tas būs pa lielu, šitas būs pa lielu. Vai šito nē, bet vai šito pamēģinās, paskatīsies, kā tas izskatās. Vai tik nebūs pa maz arī. 1, 2, 3 te tikai. Te varētu būt 4. Tuvāk pie staba te kaut kur. Kas ar to bērzu darās? Nē, tik tuvu nevajag man. Bērzam zars. 1, 2, 3. Un kas ir šito? Kur palika? Re, kur? Man būtu šitādi paša te arī, jā. Un šādi. Tur no tā zara. Kaut kā šitā pagatā. Jā. Ot. Un tagad paņemsim nedaudz, pielabosim to zemi. To augstumu tā. Šit ir kā viss normāli, jā. Jā. Bet te vajaga. Bet te mums vajaga. Nu, nedaudz. To zāli noslēpt. Viss kārtībā, te it kā jā, te viss ir normāli pie sētas. Nu šita. Jā, reku te, tā. Nedaudz palabosim, lai vismaz vienās, lai nav tāds baigais kūkums. Vai nē? Tā, un tiksim vaļā no šitiem krūmiem. Tā, tas varēja palikt. Nu, kur tad tu te esi? Dziest ārā, ej. O, ļoti labi. Un no šitā vajag atkritīties. Jā. Pārreiz tur var palikt, jā. Tas, kas ir kājas šķūņi izskatās, tur nevienam neinteresē. Bet ir labi, es teikšu, ne? Tā, tiekam vaļā te no tās zāles. Uzbērsim īsmā smiltiņu. Nē, nevajag kaut kādu. Kas tas tāds? O, šitā.
izdarīs un lai te viss ir asfaltēts. Lai saplūst vienādi ar to te. Jā, o, šādi. Būs labais, ir. Jā, te vēl nedaudz. Tuvāk paņemsim te. Nu, tad te, lai tā zāle arī ir. Smuki līdz. Nē, davai paņemsim. Nevar jau te. Nē, ir labi šitā. Skaidrs. Tā, un šite. Kaut ko vajag palabot. It kā. Labi, nedaudz te šitā, te. Jā, nu tad tev lai tāds zemīts ir. Nu, ko? Jā. Kaut kā šādi. Nu, vai tagad dzīsim. Dzenam to pirmo iekšu. Tā, noteikti neliksim tur, kur muca. Es ceru, ka ieies vajadzētu šitiem iet. Viņam vismaz ir tāds, nu, platums. Tā, ko tu tur sagāzies? Laiki smuki. Šādi. Nu, līdz ar sienu. Prāpīgi, jā, nu, veku. John Deere arī iet apakšā zem jumtiņa. Tas ir Porsche. Jā, pa viņu būs Belarus. Tas jau gan jau arī iet. Tagad davai sadzīsim tehniku, jā, nu šitas būs tāds quick sērijas čipa, kad mēs kaut ko sabūvējam, varbūt, jā, varbūt. Vēl kaut ko vajadzētu padarīt, vajadzētu savu zāli nopļaut. Nu kā, tu biji šitā, jā? Trāpīšu tagad, noteikti, ka pa tālu aizbraucu. Jā, es jau tā arī jūtu. Pa tālu, tā, šito dzīsim blakus. Ceru, ka šitas ieies tiekši. Ja nē, tad viņu dzīsim tur. Tā, labi. Paskatīsimies lūdnu ārpus. Nu, pēc visa. Pēc visa vajadzētu iet. Pēc visiem matemātiskajiem aprēķiniem, jā. Viņam te ir jāieiet, jā, ļoti pat smuki. Labi, tu neredzu, cik tālu. Kaut kā šitā. Arī jā, pie paša sienas. Nekur neskarās, īstumā baigi labi. Un tad tam arī būtu jāiet iekši. Ok. Pat tālu aizbrauc, vai ne? Jā. Šitā, ne, šitā, šādi. Būs vai nebūs? Nu, turpat arī, jā, redzēs, bija par tālu aizbrauc. Jau Andruha sāk iepraktizēties. Zinām iekš. Nu, redzēt, ja viņš šķūnis. Un tad tur kaut ko varēs noliek, kaut kur pļauta nebūs jāpērk arī un jāliek. Tāpat to kaut kāds piekabes vajadzīgs būs.
Jā, jau iebraucu. Jūtu, ka negāja iekšā riktīgi. Moši, ka šitas arī neies, viņam traucēs. Būs jādzena to lielajā. Tā nodzīsim taisnāk. Tā, kaut kur skarās. Tā, skatāmies, iet vai neiet. Nē, šitas. Lai vai kā, nē, šitas neies. Skārās klāt skaidrs. Šito mēs te bāzīsim, reku, tur lielajā. Es ceru, ka viņš te ieies. Nu, ja nē, viņš paliks ārpusē. Viņš tāpat ir vecais, bet viņš ir, nu, tāpat izmantojams. Viņam ir tas platums diezgan foršs un ar viņu, nu, tā kā ātrāk var apstrādāt to lauku. Ja jau funkciju pilda, tad jau viss kārtībā. Kaut kad jau Andruha nopirks, tad jaunāku. Tādu pašu platumu vai platāku. Jā, šit, nu, respektīvi neiegāja. Bet, nu, labi. Respektīvi neiegāja, bet, nu, okei. Lai ir. Ir vieta, kur aiziet aiz. Jā, šita nesaskarās, viss kārtībā. Viss ir izmā. Tā ir. Džunītim būs jāsamaina rati, jāuzliek arī lielāk izmā. Tā, un to mēs fertilīzes kaisītāju varam nolikt. To mēs varēsim nolikt tur, kur tās mutes tur sabāst. Ceram augšā. Jā, super, super izmērs čūni. Šito noliksim te. Jo viņš tāds īsmā, nu te var arī nolikt kaut ko vēl varēs, kaut ko citu. Šitie pie tām mucām tad vismaz. Šādi, jā. Jā, tad ārēs vēl kaut ko pielikt priekšā, ja vajadzēs. Braucam pēc piekabīšu augarīšu. Tā, pa šito sūda, pa šito tēs kakus pārdeklis, nezinu, ko mēs ar viņu. Viņš varētu stāvēt ārā un tur izmanlīt, jā, tas tāds. Tas, lai tur stāv te varbūt. Braucam pēc piekabes. Tā vajadzēs to baļu, to arī. To vajadzēs savākt. Savāksim šito tulīt. Jāsavāc treileris.
būtībā jāpiesprādzē šitie maisi. Cilvēki viņi aizies pa gaisu. Nu nav jau nemaz tik smags, kas tev ir. Ko tu, Džonī, te spolājies? Ā, redz! O, tāpēc jau ir, jā. Vai, pārējais taču. Jā, pieslēdz tā kā šis ļaukas savādāk tā kā. Tormazī uzreiz gaisa. Nu jā, redz, rats uzreiz atlaidās, redzat. Tālādāk gaisa bremzes ieslēdzās un viss, un viņš nevar pavilkt pareiz. Tāpēc domāju, ko tik smagi viņš tur iet, nevalk vispār. 175 zirgspēku taču. Jānim stirnim. Tā, kur mēs šito noliksim? Kurš tu mašīnu nometa priekšā? Kaut kāds lohs nolicis tā mašīnu priekšā. Šito mēs varētu iebīdīt īsumā te blakus mucām. Kā jau teicu, pie tām mucām kaut ko mazāku liksim. Bišķi pa tuvu piebraucu, pa... Nedaudz pa tuvu piebraucu. Kas notika? Ā, viss jau bija. Ko tu gribi teikt, ka viss es pat nedabūju? Nu jā. Jā, viss. Šitā. Nē, snuķi nevar atstāt te. Kaut gan nē, te var īsti atstāt, te nevar braukt tā patie jumtiņš. Kārtībā. Šādi te atstāsim. Jā. Ideāli zem jumta ir. Viss kārtībā iegāja. Salīda. Visi pa smuko. Tā, mums tagad vajadzētu. Vajag to piekabi dabūt. Kā pārā druha. Brauksim pēc... Nu, ne, pa smuko īsmā, jā. Ļoti smuki. Nu jā, šitas būs aizdomā, kur es viņu nobāzīšu. Bet šeit ir īsmā ļoti viss pa smuko. Tagad vismaz izskatās pēc fermas. Ir labi, jā. Tos... Sūdīgo mēs to atstājam tur. Šitas testāv. Piekab, es atdomāju, ka te iegāzīšu kaut kur iestumšu. Un tad tur tās lielās lietas un mauksim tur. Nu, Andruham būs vismaz kaut kāds apgreidiņš fermā. Viss tāds kolhozisks noplucis. Tam kādreiz visam ir jābeidzās un jābūt kaut kam jaunam. Kā saka, ir jāizmirst vecais, lai var ienākt jaunais. Tā, ņem
ņemsim tā. Labi, noliksim mašīnu. Krāzu arī vajadzētu. Krāzu arī vajadzētu aizdīt uz turieni. Nolikt viņu. Lai viņš nestāv te zem lietus. Nu, traktorus arī, es nezinu, kaut kur tur sabāzīsim. Kaut kur tos traktorus sabāzīsim, un tad jau varbūt nedaudz fertilīzes palicis iekšā. Tā baiļu, šitas te būs laikam jānopārdod. Baiļu trailers jāpārdod būs. Jā, jo tur tāds vairāk, tur tas tāds laukums, tur negribas bāzt tehniku. Tur tāds vairāk mītinga laukums tāds, nu, ķipa, ātrā tehnika, tur kaut kur piegāde vajadzīga tā, jo tur, nu, ķipa, ja tev vajag kaut kāds traktors pievest, vai aizvest uz remontu kaut kur, un tad, ja tur piekrāmēs pilna šito, tad nebūs vietas vairs, kur likt, jā. Jā, un te veku blakus piekabīt noliksim. Šitā jau... Nav ar lieliem augstiem bortiem. Augarīts mazais. Nu, pārbaudīsim, cik tālu iet. Ko tu viņu neapstājās? Ā, iet. Skaidrs, cik šitā būs normāli. Teiksim tā, pat nedzīsim tālāk vairāk. Pat tālāk nedzīsim, jā? Jā. Kad jā, aizlīst varēs tad. Ko? Vilksim ārā no šitā. Labi, pagaidām jānoliek tā traktors šeit. Vilksim zem jumta. Paskatīsimies, kā izskatās. Pagaidām viņu varam atstāt šeit, lūk. Jā. Nu, ko lai saka, īsmā tie ir labi, jā. Tur vēl kaut ko, jā, neaiziet pēc JCB būs. Un, jā, tur lielā tehnika skaidrs. Vai Andruha pieskrien? Jā. Netaisīs man vairāk jālec cauri. Kas mums te vēl palika? Kāds JCB dieci, tak šitas ir. Es jau te bišu sajauts. Jā, dieci. Šito arī mēs noliksim tur.
šī iekšvecība. Tev mums arī kaut kur jānoliek šitie visi dieci. Pribambasi. Kaut kur viņi taču arī būs jābāž. Smuki. Smuki, jā. Nu, īsmā te labi te necelsim nekā šūni. Šit atstāsim to. Šit te vajadzētu arī... Īsmā šito vajadzētu likt vest līdz kūtī. Lai viņš tur stāv. Pie fermas tur fermas lietas. Teiksim tā, mēslu. Mēslu lietas, lai stāv pie fermas. Un šit te, lai viņš tur nesmirdinās. Šeit visu to smuko liktu. Pareiz. Jā, tā, man vajadzētu šito nomaukt. Tā, vajadzētu šito, kur mēs šito varētu nobāst tagad. Kur mēs varētu šito nobāst par C mašīnu, respektīvi. Par C mašīnu, respektīvi jāatstāja te, kur ārā piekabe. Lai viņi tur arī stāv. Pagaidām, pagaidām izmanto šito, kamēr Andruha atrod kaut ko citu, ko var savocīt varbūt. Tādi, kas ies apakšā zem šķūņa. Tad šito nobāzēsim, tāpat viņai it kā vajadzētu nekas, nekas nevajadzētu notikt. Viņa nevalkās tik pareizi. Nu nē, viņa nekur. Cinderella nelokās. Šādi. Jā, un paskatīsimies ir. Nu jā, un tad viņu te arī īsmā var atstāt. Šitā, lai viņa te stāv. Labi, šito Belarusu braucam. Tam arī rati jāsamaina. Kaut gan ir jāatstājumoši tie dubultē. Nē, nevajag gan viņus. Viņi būs jāņem nost. Tā, skaidrs. Jāsamaina džundīram. Uz lielākiem ratiem. Jo drīz būs tūlīt būs, nē, pagaidi, nē, būs vēl laistīšana, nevar ņemt nost. Nekas ir daudz, nevar ņemt nost, nē, tos ratus vēl jāatstāj, būs vēl laistīšana sprejersta. Bet šim gan var ņemt nost, šitas ir lauku darbi beigušies, trakie aršanas un tādi, kultivēšanas. Un sēšana. Šito mēs traktoru izmantosim. Kaut kam nopietnam, ka vajadzēs kaut ko vest. Rekvo jāsavāc būs, jā. JCB šitie te pribambasi, nē, bet dieci pribambasi veku šitie jāsavāc. Jā.
Jā, šitie būs jāsavāc pāreiz. Okei, okay, okei, okay, labi. Nu, te kaut kā ne tā iebraucu. Pagājušu reizi sanāca smukāk. Tā kas tagad rati izauga lielāka, nevar trāpīt. Aizgāja. Nu ko, jā, tā. Tas ir buhanka, lai tas tā. To samainīs vēlāk. Tā, tagad ir viens bet. Viens bet, davai brauksam. Aizbrauks ar Uralu, Uralu noliks tur, kur viņam jābūt tad. Arī noliks viņu tur kaut kur apakšā. Tā, kur mēs viņu nobāzīsim? Kaut kur arī tepat sākumā, ne? Es domāju, ka šitie aizies. Jau vajadzētu ieiet. Nu, kā ir manām tēmēšanas spējām. Kur ir tā, tas miets? Rekur tas miets? Ah, tas ir aizmugura. Skaidrs. Šādi, jā. Tāpēc domāts poguļi. Rekur garām tēmēm, jā. Šādi tē. Nu, kas te sanāca? Tā pie paletes. Nu. Es teiktu, ka ir. Jā. Es teiktu, ka ir viss kārtībā. Vispār būtu super. Es iegāju pagaidām atstāsim viņu te vēl izdomāšu, kur es viņu bāzīšu. Kur viņu man nolikt. Bet man tagad vajadzētu ko? Nogarīts nederēs, nē. Pagaidu. Man vajadzētu ko? Man vajadzētu to, kad... Staigāju un nezinu, ko man vajag. Nē, es zinu, ko man vajag. Tā. Labi, John Deere iebrauksim. Ko mēs viņu iebrauksim vispār? Tur ir aizņemts. Labi, lai viņš stāv lielajā šķūnī varbūt. Iebrauksim pagaidām viņu te.
Pagaidām iebrauksim teleņšu stāv tagad. Jā. Nu ko, aizvadīsim nedaudz šitās skaidas uz kur pele, kur granulas ražo, tur tā kā pietrūkst, tad vajadzētu aizvest. Jā, Andruk iegādājas jaunu piekabi. Hilkens 20 štuks ieiet. Nu, īsmā vajag labā, īsmā laikam forši piekabi. Varēs arī braukt uz karjeru. Smiltivēs tie kas. Nu ko, gāžam iekšā. Pagad, cik te bija? Nāsim, neviens skaidrs, jā. Pabrauksim nedaudz izlīdzinās uz apakaļu. Nedaudz uz priekšu. Ir. Ja, piegāz, jā. Vūdžips. Mums ir iegāsts. Nu, ot šāda piekabe. Tad nu ir aizvadīsim, lai ir, kur mums tur sāk ražot atkal, jo nauda, nauda tērējās un vajag apakaļ iegūt, tā kā vajag, vai jau būs jāpērk, vai vēl kaut kas būs vēl kombaini jāpērk visu tak pārējie, tāpēc ir jāpastrādā, pie produkcijas, lai jau ietur viss. Nu jā, nu pavadāsim. Jāieslēdz mirgalka, lai taču arī kaut kas ir. Ko, esam klāt. Esam atbraukuši lūt, izgāzīsim savāk te. Jā, mums vispār nekā nav te. Jā, nulle rādās. Vajadzētu vēl salmus sagruzīt, jāatbrauc būs ar dieci. Kaut kur šī te bija kaut kur jāgāž ārā, vai ne? Trāpījus platforma, ideāli. Nu, kaut kas iebira mums te.
neredzu vispār. Ir, kroču, viss strādā. 6%, nu, neko, būs jāpavadā. Un jā, lai mums tikko saražots, lai ir ko aizmest. Bišķi naudiņu arī vajag. Būs jāpērk tehnika. Skaidrs, ne, nu labi, davai, Andruha jums saka čau. Turpinās darboties. Jā, visu labu.